Kā dabīgā veidā stiprināt imūnsistēmu, kā uzlabot miega kvalitāti, kā sadziedināt rētas un kas ir Zoe produkti? Tūliņu uzzināsim. Kas ir Zoe produkts? Zoe tulkojumā nozīmē dzīvība. Tā ir veselība, laba pašsajūta, atjaunošanās. Bet ja konkrēti, tad šis ir derīgo, dzīvo, aktīvo baktēriju koncentrāts, kuras ir ēdiena ieraugs. Vienkārši izsakoties, koncentrēts ieraugs. Tas maina cilvēku mikroflora, bet pareiza mikroflora garantē veselību, ilgus dzīves gadus un lielisku pašsajūtu. Tas ir Zoe. Vai šis produkts ir piemērots visiem vecuma posmiem? Ne tikai visām vecuma grupām. Sākot no zīdaiņa, pat mātes piens ir pirmais probiotiskais ēdiens. Tātad ēdiens ar vērtīgām baktērijām. Zoe piemērots gan vīriešiem, gan sievietēm, gan drīz visiem dzīvniekiem. Kādas ir cilvēku veselības problēmas? Parasti saka slikta imunitāte. Patiesībā problēmas ar veselību ir tad, kad zarnu traktā sākas pūšanas procesi. Sēnīte, pelējums, rauks. Pelējuma indikācija ir balta mēle, reizēm slikta smaka no mutes. Ņemam ūdens vai sulas glāzi, pievienojam vienu teikaroti. Pirms ēšanas izdzeram pusi un ēšanas beigās otru pusīti. Tādā veidā divu nedēļu laikā notiek sēnītes iznīcināšana. Pārtika kļūst par probiotisku. Baktērijas vairojoties iznīcina to pelējumu, kas izraisa organismā slimības. Tās novāc slimību izcelšanās iemeslu. Kad nav slimības iemesla, cilvēks neslimo. Lūk, mēs varam ēst putru, varam termiski apstrādāt uz zupu, bet ar šo piedevu organisms uz šo ēdienu reaģēs kā uz skābētiem kāpostiem. Garšas mums ir visdažādākās, bet organisms visu uztver kā veselīgu, vērtīgu ēdienu. Viena lieta ir veselība, bet tāds ēdiens kļūst daudz gardāks. Cilvēks ne tikai vienkārši ēd, bet izbauda garšu. Krējuma vietā salātos ļoti gardi. Šo produktu var smērēt arī uz ādas, jo tas palīdz dziedināt un reģenerēt ādu, vai tā ir taisnība? Jā, izrādās, ka vērtīgām baktērijām piemīt kolosāls reģenerējošs efekts. Uzliekot šo uz svaigu rētu, rētā izvilksies pusstundas laikā. Tāpat kā mēs pārklājam brūci, mēs varam pārklāt arī elpceļus ar šo bakteriālo preparātu. Patogēnie organismi tiek nogalināti un cilvēks kļūst vesels. Ādas slimības, psoriāze, egzēma, blauznas, tas viss atzīst. Efekts ir tūlītais un acīmredzams. Psoriāze izzūd dažu dienu laikā. Blauznas vienas, divu dienu laikā arī izzūd. Mēģinājām pielietot pirtī, egzēma izzuda no vienas pielietošanas. Pat nagu sēnītes gadījumā nagi attaug dažu mēnešu laikā. Slimībām galvenokārt ir sēnīšu izcelsme. Kad ir droša aizsardzība pret šiem sēnīšu bojājumiem, pat vēloties saslimt nav iespējams. Par cik tās ir baktērijas, tās ir mums nepieciešamo vitamīnu avots, plus olbaltumvielu avots, tāpēc lietojot augu uzturu kopā ar Zoe, mēs pirmkārt to padaram par pilnvērtīgu, tātad ar visām neaizvietojamām aminoskābēm, ar visiem nepieciešamajiem vitamīniem, kur parastā auga uzturā nav. Te ir viss. Vienā gramā Zoe ir no 1000 līdz 40 000 reizēm vairāk baktēriju nekā ir jogurtā vai kefīrā. Vienā teikarotē ir tikpat, cik vienā skābētu kāpostu spainī. Interesanti tas, ka šīs baktērijas vairojas augu izcelsmes pārtikā. Tāpēc, ja es izdzeršu pusi no Zoe, es uzņemšu tikpat daudz, cik pievienojot vienu teikaroti putrai, kuru es apēdīšu. Ēdienas mūsu vēderā uzkavējas no vienas līdz trim diennaktīm. Baktērijas šajā laikā savairosies, pārstrādās putru, dos mums daudz uzturvielu. Rezultātā es iegūšu tādu pašu baktēriju skaitu. Tāpēc nav svarīgi šo te dzert daudz, bet galvenais – pievienot pārtikai. Tās pašas savairosies un ar to mums pietiks. Pret to jāizturas tāpat kā pret citiem skābētiem produktiem – turēt augstumā. Un viss? Leduskapī. Jā. Un cik ilgi? Gadu. Kur Latvijā šādu produktu var iegādāties? Pirmā adrese ir Katoļu iela 19 Rīgā. Šeit tiek eksponēts viens veids, kam pamatā ir auzas, bet vēl ir griķi un rīs. Paldies sirsnīgs par jūsu rūpēm, par to, ka darināt mūsu sabiedrību veselīgāku un līdz ar to arī dzīvespriecīgāku. Spēcībā pilnē.